Tā, puiši un meitenes, nu mēs esam ienākuši Teksasā mežā, mežā, esam ienākuši mežā, kur vecākajai meitai ar vīru pieder mežs un, un zeme un māja un, un re, kur mēs esam ienākuši mežā un, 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 un te ir meža cūkas izrādās uzradušās un, un vecākajai meitai ir vīrs ar visādām bisēm, stroķiem un, un te viņš ir atradis, re, kur meža cūku pēdas, tāpēc mēs esam ienākuši tagad mežā skatīties. Esam ienākuši meklēt, un tās te ir visko sarakušas pa nakti, un, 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 un tā kā šis ir priecīgs, ka cūkas nāk uz, uz, uz vietējo savu mežu, un varēs kādreiz uztaisīt kaut kādas medības, un tāpēc mani te tagad dzenā pa šitiem visiem biezokņiem, te visādas lianas augušas, un visādi tādi brīnumi. Tā kā iznācām visi ārā apskatīties. Iznācām visi apskatīties uz šitiem te cūku rakamiem, te video būs grūti to redzēt, bet jebkurā gadījumā viss ir izrakņāts un viņiem tās skaitās labā ziņa, ka cūkas nāk pie mājām uz barotavu un, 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 un var sakot, nu, teiksim tā, ja ir cūkas, tad, tad viņiem būs arī gaļiņa būs, nu tā kaut kā, tā kā esam Teksasas mežā, te baigie biezokņi un un re, kur te ir visapkārt priedes, un, nu, jā, mešs ir savādāks nekā Latvijā, bet, nu, tieksim, kaut kā tā. Tā kā meža cūku pēdas ir atrastas, tā kā tagad viņš kaut kad nakti nāks un, un gaidīs.